1984. Gadā Losandželosas olimpiāde tika filmēta HD izšķirtspējā. Un tagad, pēc gandrīz 30 gadiem, mums beidzot mūsu televizoros ir kaut kāds pārējais HD režīmā. Bet, kā jūs noprotat, šogad Londonā izmēģināja kaut ko vēl jaudīgāku. Es teiktu, kosmisku. Šogad Londonā bija pirmās olimpiskās spēles, kurās filmēšana norisinājās jau 8K izšķirtspējā. Tas ir 16 reizes augstākā izmērā nekā šobrīd populārais HD video. Un pāris kinozālēs spēļu laikā cilvēkiem bija iespēja arī šo Super High Vision formāta, jeb 33 megapikseli izšķirtspējas video, izbaudīt uz lielā ekrāna. Turklāt 22 kanālu audio skanējumu pavadījumā. Kā stāsta laimīgie skatītāji, bildes kvalitāte ir tik grandioza, ka dažbrīd licies, ka skaties visu dzīvajā un klātienē. Filmēšanai Londonā tika izmantots pasaulē trīs vienīgās Super High Vision videokameras. Kā komentē BBC eksperti, 8K ir maksimālā video attāla izšķirtspēja, ko cilvēku acis spēj uztvert. Un ar to skrējiens pēc pikseļiem principā beigsies. Nākotnes parku internetu vidē mēs pagaidām piedāvājam noskatīties pieticīgākā, 16 reizes mazākā Full HD izšķirtspējā mājaslapā youtube.com/nākotnesparks. Thank you.